kāds ir izdevīgākais siltumsūkņu veids? Ja jautājums ir par to, kāds gaisa ūdens vai zemē ūdens vai gaisa, arī ir ļoti individuāls jautājums, individuāla pieeja, konkrēti tā pateikt, kurš nav, bet ja mēs runājam, piemēram, ja kas būtu izdevīgākais finansiāli vai energoefektīvāks, tad visātrākais veids, kā dabūt siltumsūkni, tas ir gaisa siltumsūknis, bet viņš ir paredzēts vairāk mazajām telpām vienai telpai, piemēram, vasarnīcā vai ja kaut kāds birojs open space, šī ir ļoti laba iekārta, ātri uzsilda telpas, ir ļoti efektīva, bet varbūt nav tāds komforta līmenis kā gaisa ūdens. Ja mēs runājam par energoefektivitāti, nu, energoefektīvāks būtu zemes siltumsūknis. Kā pareizi izvēlēties siltumsūkni? Tam tiešām ir jāpievērš liela uzmanība, kā tad pareizi izvēlēties. Daži mēģina siltumsūkņus salasās internetā vai kaut kur citur informāciju par to, kā piemeklēt siltumsūkni un mēģina paši piemeklēt. Tiešām ir svarīgi saprast, kāda jauda tev ir vajadzīga, kā to noteikt. Visvienkāršākais veids, ja tā ir jauna būve vai tomēr būve, kur ir saglabājies energo audita certifikāts, tur būs norādīti dati, kādi tad siltumzudumi ir uz vienu kvadrātmetru. Ja pat ir, cik es esmu redzējis, manā pieredzē ir tā energo certifikāts neatbilst tam, kas tika uzbūvēts realitātē. Tam arī jāpievērš nu, tāda liela uzmanība. Labāk tādā gadījumā vērsties pie profesionāļiem, uzdot viņam šo uzdevumu, lai viņi aprēķina, viņi uzjautās, kādi parametri dati ir vajadzīgi, lai viņam aprēķinātu, jo tur būs tādi jautājumi, kāds tilpums, cik liela māja, cik daudz kvadrātmetri, kāds ir apkures veids vai radiatori vai grīdas, cik stāvi, vai tur būs gan radiatori, gan grīdas, vai ir vajadzīgs ūdens karstais vai nē, cik tad daudz cilvēki, cik vannas vai dušas. Ļoti, ļoti daudz jautājumu, kuri saistīti ar to, kā pareizi piemeklēt siltumsūkni. Vienkārši ievadot kaut kādā kalkulātorā internetā 2-3 parametrus, ticiet man, jums diez vai sanāks. Bet ir gadījumi, kad arī klienti mēģinājuši darīt šādi, paši izvēlās to modeli un trāpa tieši tajā jaudā, kāda ir nepieciešama. Tādi gadījumi ir, bet 90% gadījumi, kad ja klienti mēģina paši piemeklēt savu iekārtu, viņi kļūdās, pēc tam ir problēmas, nevar uzsildīt ēku un visas pārējās problēmas, liela elektropatēriņa un tā tālāk. Tad kā pareizi izvēlēties? Šo uzdevumu uzticēt profesionāļiem. Un uzjautāt pārdevējiem montāžniekiem kaut kādu atskaiti, simulāciju, kur būs pateikts jaudas, elektropatēriņš aprakstīts un vispārējais, no kā sastāv siltumsūknis. Visa informācija, kur būs nepieciešama tālākai tā kā siltumsūkņa lietošanai. Ar kādu apkures veidu var salīdzināt siltumsūkni? Ar kādu apkures veidu var salīdzināt? Nosacīti siltumsūkņa tehnoloģija ir jauna tehnoloģija. Ja mēs salīdzinām komfortu, piemēram, komforta līmeni, nu, tad mēs varam salīdzināt ar gāzes apkuri. Tas ir ļoti līdzīga sistēma. Gāze darbojas, ražo siltumu. Jūs pie gāzes katla neejat, citreiz arī aizmirstat, ka tur jums kaut kas ir uzstādīts. Nav nekādu ideju, piemēram, kā granulām, kur tagad nopirkt tās granulas, kur glabāt un kaut ko tur pieberk klāt. Tā kā komforta līmenis līdzīgs gāzes apkurei.